Mēģinājumu skaits pārkāpt pret Krieviju un Baltkrieviju ieviestās sankcijas, šķērsojot Latvijas robežu, turpina pieaugt. Ja pirms divām nedēļām muita bija konstatējusi vairāk nekā 400 gadījumus, šobrīd to skaits jau teju dubultojies. Mums kopā 780 gadījumi, kuros mēs esam konstatējuši sankciju pārkāpumus, kur tātad ir kaut kādu kravu vai daļu kravas neatļauta, nepieļāvām to izvešanu ārpus Eiropas Savienības un tieši tāpat arī pretējā virzienā. Tā ka tā situācija ir ļoti, ļoti būtiski intensificējusies, viņa ir sarežģītāka. Darbu ietekmē arī robežšķērsotāju plūsmas pieaugums. Bēgļi no Ukrainas tiek pārbaudīti maksimāli operatīvi, nozīmīgi pārkāpumi neesot konstatēti. Tikmēr kontroles punktos ar Baltkrieviju konstatēti atsevišķi nebūtiski pārkāpumi, piemēram, lieka alkohola pudele vai cigarešu paciņi, pārbaudot ceļotājus, kas atgriežas no šīs valsts.